Pēc zīmīgas un dažādiem notikumiem pārbagātas dienas tā vienkārojas izkarsēties siltā pirtī un izpeldēties baseinā. To visu var izbaudīt šeit sporta un rehabilitācijas centrā blakus Jāņa Daliņa stadionam. Sporta un rehabilitācijas centrā mani sagaida laipna administratori vārdā Anete. Meitene vispirms iesaka veikt detoks spā procedūru, kuras laikā caur kāju pēdām no organisma izveda kaitīgos toksīnus. Vispirms kājas ievietoju siltām jonizētā ūdenī, un lai procedūra būtu efektīvāka, vidukli man tiek aplikta sildoša josta, un tā pavadu aptuveni pusstundu. Mēs varam secināt, ka mūsu organisms ir netīrs. Ja, kad viņi vajag attīrīt ar šādām procedūrām, tad šādas procedūras ir jāveic. Nu, šo procedūru vajadzētu veikt 10 reizes, dienu vai divas dienas starpā. Un pēc šīm ūdens krāsām var redzēt, kas tieši ir attīrījies no organismu. Jā. Tā tad oranžā krāsa, kas bija sākumā, tas bija locītavas un nieres. Un tumšie plankumi nozīmē, ka ir melnie toksīni atbrīvojušies no aknā. Pēc šīs procedūras mani palutina rehabilitācijas centra masiere, jo masāža ir veids, kā atslābināt muskuļus, mazināt sāpes un uzlabot asinsriti. Masāža vēl patīkamāk rada mierīga un harmoniska mūzika. Un tad jau arī laiks baseinam un dažādām ūdens procedūrām. Vispirms kārtīgi izkustos ūdens aerobikas nodarbībā. Ūdens pretestība ķermenim nodrošina daudz lielāku slodzi, kas paaugstina manu izturību un labvēlīgi iedarbojas uz sirdsdarbību. Pēc šīs nodarbības jūtos daudz mierīgāk un atbrīvojusies no ikdienas stresa, tāpēc atpūta turpina rehabilitācijas centra pirtī, jo tās ārstnieciskās īpašības ir labi zināmas jau kopš seniem laikiem. Pirms dodos uz nākamo spā procedūru, apmeklēju pilates, vingrojumu kompleksu, kas attīsta un nostiprina muskuļus. Šo nodarbību laikā tiek stiprināti dziļie muskuļi, veidojot slaidu un staltu augumu. Viena no patīkamākajām procedūrām ir zemūdens masāža, kurai piemīt nomierinošs efekts. Šī procedūra veicina vilmaiņu, uzlabo dažādu zemādas procesus, stimulē sviedru un tauku dziedzeru darbību, kā arī labvēlīgi ietekmē muskuļu tonusu un padara ādu elastīgu. Pēc patīkamās masāžas tiek iesmērēta ar saku ezera ārstnieciskajām dūņām un satīta siltās segās. Šādi pavadu vēl aptuveni 40 minūtes, kuru laikā dūņas iedarbojas uz manu elpošanu, asinsriti, vilmaiņu un imūnsistēmu veicinot organisma aizsargspējas. Pavadītais vakars sporta un rehabilitācijas centrā man sniedza patiesu gandarījumu un baudu, līdzīgi kā viss pārējais Valmieras pusē ziemā piedzīvotais.